Sveiki, mani sauc Santa Manilova, esmu Izglītības un zinātnes ministrijas, ministres padomnieks komunikācijas jautājumos un šodien esmu ciemos pie Edgara. Sveiks, Edgara! Sveiki, Santa! Pastāsti, kas tu esi? Kas es esmu? Es esmu vīrietis, 42 gadi, 4 bērnu tēvs un pēc profesijas dārznieks, tālāk izglītība arborists. Un šobrīd uzņēmu labie koki vadītājs, Annas koku skolas biedrības, viens no aktīvajiem pedagogiem. Un visu savu dzīvi esmu saistīts ar kokiem. Jā. Kas ir arborists? Ko dara arborists? Arboristi ir pēdējā laikā populāra profesija. Savā laikā, tā kā es mācījos par dārznieku, pirms 20-30 gadiem Latvijā tāda profesija nebija. Viņi ir ienākusi Latvijā 2005. Gadu. Un mani palēmējies būt no paša sākuma jau šī profesijā, un mēs to pedagoģisko sākumu kā pedagogi apgūvām Vācijā, ka mēs aizbraucām seši jaunieši uz Vāciju un mācējāmies, kā kļūt par arboristu profesijas skolotājiem. Un tad mums tā skola, kā mēs uz tiem kokiem skatāmies, ir līdzīga kā Vācijā. Un vācieši, kā mēs zinām, ir tādi daudz jautājumus sakārtojuši sev kārtīgi, pedantiski, un man liekas, tāpēc mums tā Latvijā tā skola ir tāda diezgan laba izveidojusies, kā mēs uztveram kokus ārpus meža zemes. Un arboristu profesija tie cilvēki, kas strādā ar kokiem ārpus meža zemes. Mežā ir meža cilvēki, un tad mēs audzējam koksni, bet koki, kas aug ārpus meža, tie ir laukos, dārzos, parkos, ceļu malās, tie ir koki, kurus mēs audzējam nevis dēļ koksnes, bet daudz citu īpašību dēļ. Tas saraksts ir garš, tās kādas 100 lietas, kuras varētu nosaukt, bet tās galvenās lietas, kāpēc mums kokus vajag, mums bez kokiem ir, pirmkārt, mēs esam pieraduši, mēs mūsu platuma grādos, mūsu ģenētiskais materiāls, mēs vienmēr esam bijuši kopā ar kokiem laukos, jo mums vajadzēja no kokiem malku vai būvēt mājas vai nu, tie iemesli, kāpēc kaut vai bērzu sulu ieguvi un tā tālāk. Mūsu platuma grādos bija vieglāk dzīvot tur, kur ir koki. Un te mēs nonākam vietā, piemēram, pilsētā, kur koku nav, mums ir kaut kāda tāda stresa sajūta līdzīgi, ka zivs izvilkta no ūdens vai atraut no dabīgās vides. Tāpēc cilvēki ir sapratuši, kad pagalmos un ceļu malās un tā tālāk stādīt kokus un tie iemesli, jau, ja mēs skatāmies tālāk, viens ir tas, ka mēs esam pieraduši, bet tālāk ir zem kokiem karstā laikā ir pa 5 līdz pat 8 grādiem vēsāks, gaiss ir mitrāks un viss tā vide ir beigās taisni tāda, kā mums mūsu ķermenī, jeb cilvēkiem ir patīkamāk un vien no tiem pētījumiem ir kaut vai par to, kad vizuāli mēs vienkārši jūtamies labāk, jo mums ir daudz zaļā krāsa, šī fotosintēzes process un tas nav tikai koki jau ir mājvieta ļoti daudzām sugām, un ar to mēs esam tā kā kopā ar māti dabu, ar akal ar kaut kādiem pirmsākumiem, un koki līdz šim bija tādi, par kuriem neviens necīnījās, neaizsargāja viņus. Ja mēs gribam gāzesvedam blakus iestādīt koku, mums to neļauj, jo gāzesvedam ir aizsargījosla vai ūdensvedam vai kanalizācija vai ceļam un tā tālāk. Bet kokiem nocirst saknes un ierakt jaunu elektrības vadu vai internetu vadu nekad nav bijuši problēmas. Ja? Tas ir vajadzīgs vats, un mēs ierokam. Tad tām koku tiesībām neviens nav aizcīnījies, un tāpēc tie koki pilsētās palikuši maz. Un tad sabiedrība jūt, ka drusīt viņi ir... Ka trūkst. Putekļu pa daudz, skaņa slikta, putna nav, un depresija sākās, viss sākās tas nogurums, un pārējās lietas, kas sākās tādī brīdī, ka mēs esam atrauti no tās mammas dabas. Jā. Tiem, kas var atļauties par to domāt, viņi ir pāduši, viņiem ir ko darīt, ir apģērbties, ar kur dzīvot, viņi sāk domāt, kā uzlabot savu dzīves kvalitāti, kā būt spēcīgākiem, veselīgākiem, laimīgākiem par vidi, kur audzināt savus bērnus, tad mēs nonākam pie tā, ka kokus mums vajag, bet kokiem pilsētai būtu grūti. Un tad parādījās vajadzība pēc profesijas, arboristiem, kuri saprot kokus, pazīst dažādas sugas. Un tā, no sabiedrības tā galvenā prasība pret arboristu profesiju ir, ja kāds domā kļūt, tad no jums prasīs, lai koki ir droši. Tā ir pirmā lieta. Protams, ko tas nozīmē? Ja viņu nav koku, tad viņi ir visdrošākie. Bet tas uzdevums ir panākt to, ka sabiedrībai vajag ļoti liela auguma kokus. Es runāju par 20, 25, par 30 metrīgus kokus, ļoti resnus, vecus kokus. Jo lielāki, vecāki koki, jo mēs jūtamies labāk. Tā ir tāda akala zemapziņa, tāds stāsts par to, ka koki nespēja būt lieli, jo viņi aug lēnām. Un ja tur ir ugunsgrēki, ja tur ir lavīnes vai zemestrīces vai kādi sprādzieni vai stipras vētras, tad kokos vienmēr to redzēt, viņi aplūst, viņi aiziet bojā un
ja mums ir lieli veci koki, mums rodās sajūta, ka tā ir droša vieta. To daudz ir sapratuši, un no arboristiem tad prasa, lai tie koki izaugtu lieli, lai viņi novacotu ilgi, un cilvēki apakšā justos droši, un viņu mantas, mājas, mašīnas un dzīve netikt apdraudzēta. Tā tā galvenā prasība, un tad sākās, protams, visi tie kompromisi, jo koki ir sarežģīti, viņiem ir daudz zaru, kas aug vados, tad gaismē priekšā, logiem priekšā, jumtus skrāpē, vēl kaut ko. Ir tas konflikts vienmēr pazemē pie komunikācijām, ka var atrakt, nenoraujot saknes un ielikt visus vadus, piemēram, un koks paliek tikpat veselīgs, ja mēs ņem noraujam saknes ar ekskavatoru nost, tad koks gada, 2-3 gada laikā var aiziet visu bojā vai nokalst viņam lieli zari. Un tad arborista uzdevums nav tikai zāģēt zaras, bet ir arī speciāli zāģi, ko tad zāģēt saknes, lai vai izdarīt tā, lai saknes tam jāzāģē. Un tie ir tādi daudz risinājumi, kā atrast kompromisu, ka visas lietas pilsētā notiek, autobusu, tramvajs, brauc, mājas tiek būvētas, ceļi būvēti, visas komunikācijas tiek ierīkotas, apkalpotas, nomainītas un koki jūtās labi un augu. Tas tāds diezgan liels izaicinājums ir to nodrošināt, tāpēc visu mūžu ir jāmācās, šī profesija ir jauna. Un daudz zināšanas vēl tiks iegūtas un, man liekas, tā, tie nākamie 10, 100, 500 gadi būs ļoti interesanti šī profesija. Jo mēs zinām maz un pilsētas paliek arvien blīvākas un koki būs arvien vairāk vajadzīgi viņās. Šī profesija būtībā ir tāda kā redot starpdisciplināra. Viens tev jādomā par šo emocionālo stāvokli, vai ne, lai būtu tā labsajūta. Tad tev varbūt jādomā par fiziku. Jo nu tev jāskatās tā, lai tā, šī ir drošība. Kā tie koki kustās jā. Vētrās, jāzina vēju spēks, jā, un koksnes izturība, un tad nu, to mācās, protams, lēnām un skatās, bet var par to lasīt un skatīties, bet tā patiešām ir arī fizika, jā. Es teiktu, ka vēl kaut kādā ziņā var būt matemātika, jo, nu, vai ekonomika, jo tev arī jāsaprot... Ekonomika pilnīgi noteikti. Vai ne? Jo ir daži lēmumi, kur ir ekonomiski nepamatoti, jā. Nu, ir koki, kurus vairāk nevar saglābt, jā, ļoti milzīgas papeles, kādreiz, kas vecas, koks, kas ir ātri novecojuši, un tad viņa tā kopšana varbūt tās tik dārga, kad vienā brīdī jāizrēķina, kurā brīdī vairāk neatmaksājās to darīt. Ja? Un tāpatās par to sakņu aizsardzību, ja mums ir nezinu, viena lampiņa, viens vats jāizvelk, un mums jārok vaļā tās saknes ir milzīgam kokam, tad varbūt tās labāk pa gaisu aizvelk to vadiņu tajai lampai, vai arī, ja mums ir Nu, kaut vai tā matemātika jāzina ir tādā virzienā, ka cik tas koks ir vērts, un to patiešām reti, kurš zina, sabiedrībā gan rīzdienas nevar pateikt, cik vērti ir piemēram, šie koki vai šāds koks. Mēs zinām, cik koks, jeb koks nemaksā mežā. Un tas ir apmēram 100 eiro viens koks. Mm-hmm. Bet cik tam maksā pilsētā koks. Un tā ir tā matemātika, kur, ja mēs ierokam vienu ūdens vadu un norokam viņam visas saknes, tad šis koks aiziet bojā ar ekskavātoru rokot. Bet, ja mēs rokam lāpstu un izvelkam to ūdens vadu papakšu cauri, saknes saglabājot, mums tas izmaksā vienu darba dienu vairāk, ja vien cilvēks roka lāps, veselu dienu, bet Latvijā viena darba diena cilvēka izmaksā no 100 līdz 200 eiro. Tas ir jautājums, kāda aprīkojuma. Tad būtībā tas ir tas tā koka cena? Un tad jautājums, jā, vai šis koks ir 100 līdz 200 eiro vērts, jā. Uh-huh. Un man atbildi jau tiem, kas vēl nenojauš, ja mežā koks bija 100 eiro apmēram vērts, jā, tā koks, un tad pilsētā koks ir apmēram 10 000 eiro vērts. 10 000 vērts. Tātad okay. Mēs runājam par kaut ko, kas ir 100 reizes vērtīgāks jā. Nekā mežā. Tā vērtība šim kokam ir tik liela, cik maksā tādu koku nopirkt kokaudzētavā, atvest, izrakt bedri, iestādīt un kopt līdz viņš ieaugās. Un ja mēs runājam par lielu koku, tas ir dārgi. Mm-hmm. Bet tas ir iespējams. Arī mūsu komanda tādi koki kā šeit, 100-gadīgi, 200-gadīgi viņus var pārstādīt, bet tas var maksāt pat vairākus 100 tūkstošu eiro. Jā. Un tāpēc tādi lieli koki pilsētā, viņi patiešām tā, ka viņi zūd jaunu var iegūt, bet tas prasa 100 gadus. Un tāds īsti nestrādā, jā. Pēc 100 gadiem neesat jūs, un jums vairāk to koku nevajag, jums viņš šodien tiek atņemts, un jums viņš rītdien viņu vai no, kaut kādā īsi paredzamā laikā, gada laikā viņam ir jābūt atpakaļ. Jā. Lai koku pārstādīt, viņam visu laiku jāgriež saknes ir, jā. Tādā, ka tās saknes aizauga tik tālu, ka mēs viņu nevaram vienkārši izrakt un cerēt, ka viņš augs liels koks, tad visbīdāk aiziet bojā. Tāpēc viņam saknes līdzīgi kā dzīvžogs apgrieztas ļoti daudz mazas saknītes. Un šāda koka cena arī ir 1000, 2000, 3000 eiro. Tad mēs runājam jau stāds, kā tāds ir 10, 20, 30 reizes vērtīgāks nekā pieaudzis varens koks mežā. Ja tu, Santa, prasi, kam vajadzētu izvēlēties šo profesiju, tad viņu vajadzētu izvēlēties cilvēkiem, kuriem patīk būt ārā. Mm-hmm.
cilvēki iedalās divās daļās, kad ir cilvēki, kas iet dušā no rīta, un ir cilvēki, kas iet dušā vakarā. Jā. Vai ne? Tad šo profesiju vajadzētu izvēlēties cilvēkam, kas grib iet dušā vakarā. Vakarā. Tas nozīmē, ka tu visu dienu esi fiziski strādājis, nosvīdis, netīrs, un tev no tas sagādā gan ir. Tas ir skaidrs, zeme, cirvji, zāģi, benzīns vai elektromotoru zāģi tagad, un kāpšana, kokos, adrenalīns, un nedrīkst būt bailes no augstuma. Tad sanāk, ka šī profesija vēl ietver nevienu, teiksim, tādu darbošanos un rūpēšanās par koku, bet arī, teiksim, plānošanu, vai ne? Ļoti līmeņi, tāpatās kā daudz, kur ir vairāk, jā. Jā. Tad viss iesākās ar pamatlīmeni, kad ir jāsaprot pamatsugas kokiem, kādas 20-30 kokus jāmāk atpazīt. Jāsaprot, nu, pat egla priedri, ko viņi atšķirās vienai tāda sakņu sistēma, otra tāda sakņu sistēma, un kā viņiem palīdzēt, vajag, nevajag. Kāds pamatlietas par kokiem. Un jāpazīst koki. Pamatstrādniekam jāmāk uzkāpt kokā, uzrāpties 15 minūšu laikā, jebkurā vietā kokā, un veikt darbības ar zāģi. Pamat darbības ir ar rokas zāģi, pārsvarā arboristi strādā ar rokas zāģi, un ja jāzāģē koka nosas jau tāds grūtāks līmenis, tad ar motoru zāģi, un tad parādās jau stingrākas virves ar trosu iekšā. Un otrs līmenis, ja man prasa, tad ir jau tāds sarežģītāks, kur ir tie darbi jāsāk plānot, ka tu jau vadi komandu. Tev ir 3, 4, varbūt pat 5 vai vairāk cilvēku. Tu saproti, ko nozīmē koku kopšana likumdošanā, kādi ir noteikumi pašvaldībās, kādi valsts noteikumi, ko mēs aizsargājam, ko neaizsargājam, kā drīkst, kā nedrīkst. Kāda ir tava ikdiena? Tu piecelies no rīta, kas notiek tālāk? Ja man tu prasītu, kā man sākās diena pirms 10 vai 20 gadiem, tas būtu savādāk nekā tagad. Jo tad man bija patiešām, es nācu, saģērbos darba drēbēs, braucu uz iepriekšējā dienā saplānotajiem objektiem, zāģējām zarus, kopām kokus, vācām zarus, stādījām kokus un griezām krūmiem formas, kokiem formas un tā tālāk. Tad es sapratu, ka mūsu komandai tie darbi, kas nāk, ir dažādi. Un ir darbi, uz kuriem mēs neesam gatavi atbildēt. Un tur ir izaicinājums, ko tur darīt, un tur mums nav zināšana par to. Un man tas lika aizdomāties par to, kurš tad to vispār var izdarīt, ja neviens par to nav mācies un tā tālāk. Un man vienīgais risinājums, kā to atrisināt šīs sarežģītās situācijas, kuras joprojām arboristiem ļoti daudz. Tad bija uztaisīt skolu. Un šobrīd mēs viņā sēžam Annas koku skola, kur es ar savu komandu varu visu mūžu mācīties. Es varu pasaukt tās situācijas, kādas, ko mēs daram, drusku, lai saprast, lai iezīmētu to, bet tad iet šobrīd, lai atbildētu jautājumu, ko tad es daru no rīta. Šobrīd es bieži vien eju dušā no rīta, jo. Jo man ir tikšanās, man ir sarunas ar televīziju, man ir projekti, arhitekti, attīstītāji, lieli attīstītāji, kas attīsta lielas kvartāls Rīgā. Pirms gada, diviem gadiem mēs piedalījāmies, kā labie koki lielākajā Skandināvijas 10 gadus projektā pārceļ lidostu no vienas pilsētas Bodo tādas 100 km aiz polārā loka Norveģā un 11 tūkstoši koku un krūmu bija jāstād. Un tad to visu izdarīja mūsu komanda. Un tad, protams, es nevaru tikai stādīt, man ir jābūt arī plānošanā, man ir jālido daudz. Tagad, paldies šim laikam, es varbūt daudz kopā ar ģimeni, bet citādāk man ir daudz jāpada laiks ceļā starp mūsu objektiem, kas mums ir šobrīd, kā es teicu, Vācijā, Lietuvā, bet Igaunijā, un bet ļoti daudz mēs strādājam Skandināvijā. Interesants projekts Gruzijā, kur ja par izaicinājumiem runājam, tad Gruzijā bija cilvēki, kas bija apņēmušies pārstādīt lielākos kokus uz pasaules planētas Zeme, un nevis 1, 2, 3, bet 100, un šobrīd tie ir 200 koki. Un tā ir kolekcija ar 100 gadīgiem līdz pat 300, 400, 500 gadīgiem kokiem. Un jautājums ir, protams, izaicinājums, to neviens nav izdarījis, kā to izdarīt, un tad mūsu atkal skola un tie kontakti un vēlme uzzināt pašiem iemācīties bija nodus pie tā, ka mēs esam vieno cilvēkiem, zinošākiem cilvēkiem Eiropā beigās, kas to procesu viņiem varēja palīdzēt izdarīt. Un ar to mēs lepojamies, bet nelielamies, un esam tikai gatavi joprojām jauniem izaicinājumiem. Un tie izaicinājumi nāk arī Rīgā. Ja par koku pārstādīšanām, tas arboristiem ir viens no lielākajiem izaicinājumiem, jo lielu koku, ko gribas saglabāt, bet gribas, lai viņš nav šeit, bet ir blakus, ir nozīmē to pašu, ko nopirkt jaunu, un ja jums tāds tika nozaļēts, atvest un iestādīt. Tad Daugavas stadionā, kas bija pagājušais pavasaris, bija 18 metrus augsts, arī tāds apmēram 100 tonnas smags koks, ko ar pārvietojām apmēram 150-200 metrus, jā.
viņš joprojām ir, interesanti būs paskatīties, bet ir koki, kurus jau mēs pārstādījām pirms 7-8 gadiem pie Alfas tirdzniecības centra, ozols arī sarkanais 16 metru liels, resns, skaists, kurš ir dzīvs, labi jūtās. Viens no arboristu darbiem ir saglabāt kokus. Jā. Ja būvniecība notiek, tad mēs zaudējam tos nezinu, 2, 3, varbūt pat 20, 30 kokus, kas mums ir, un ja katra koka vērtība ir 10 vai pat vairāk tūkstoši eiro, tad tie ir milzīgs zudums pilsētā iedzīvotājiem. Un tad atrast to risinājumu, kā var uzbūvēt visu to ēku komunikācijas, un lai koks izdzīvo, tas ir viens no tādiem vissarežģītākajiem, jo es sapratu, ka, ja es vakarā eju dušā un visu dienu esmu kokā, kad es nevaru ietekmēt šos procesus, jo viņi parasti ir notikuši. Viņi notikuši gadu, divus gadus pirms, mēs reāli redzam, ka tur ir viss slikti. Un tie projekti plānošanā, tie ir darbība pie galdiem, birojos ar attīstītājiem, arhitektiem, kuriem ir lieliskas idejas, bet tur neviens nav, kas zina, kā tad ar tiem kokiem īstenībā ir. Ja skolēns tagad izdomā kļūt par arboristu, kādām tad prasmēm, zināšanām viņam nu, jābūt vai ir jāpilnveido? Fiskultūra, respektīvi. Fiskultūra aizdēt būt labām atzīmēm. Ja tas palīdzēs, bet nav tā, ka ir jābūt pašam labākam peldētājam, augstākam lecējam un tālāk, bet ir jāpatīk fiziski aktīvi. Kaut vai jums patīk vienkārši slidot vai slēpot vai skriet vai ka jums patīk fiziski nodarbošanās. Jo tavādās koks nozīmē, ka jūs svīdīsiet, jūs piepūlēsieties. Bet tas ir, respektīvi, jābūt ir nevis datoriķim droši vien, bet vairāk cilvēkam ārā cilvēkam. Jā. Un otra lieta ir jāmīl daba. Tās ir... Ja jums ir zināšanas par to, kā kokos vai augos notiek šūnu dalīšanās vai fotosintēzes procesu, tas jums noteikti palīdzēs. Un tas, ja jums jau tas patīk un ir labas atzīmes vai jūs lasat par to interesēties, tas nozīmē, ka šī ir jūsu profesija. Bet ja jūs dzīvojat pilsētas centrā, dzīvoklī, tad jums nav lauki, tad šī ir laba iespēja, kur jūs esat visu laiku dabā kokos un kokasmarža. Putnu dziesmas, vējš, adrenalīns un tiem, kam patīk kāpt klintīs, es domāju, arī tie cilvēki ir. Un, protams, klintīs jūs tērēt naudu, kārbaras jūs varat pelnīt naudu un tas ir tāds dzīves stils, kur jums nav jābūt bagātam, lai izbaudītu, respektīvi polo spēlēt vai, mēs zinām, daudz dargas tādas hobijus vai ne? Jā, tas zirgiem vai kā, bet šeit, es domāju, sajūtas ir tikpat labas kā jājot uz zirgiem vai kāpjot Everestā, jūs ar to pelnat naudu. Ja jums taisnā tā nauda un tās vērtības svarīgākā sadrošana vajag banku augstskolās un kaut kur tur iet, un tad iet uz to mērķi, bet es novēlu cilvēkiem nevis 40 gadu vecumā saprast, ka tas nav galvenais dzīvē. Bet tas, ja jūs patīk, jūs kāpjat tagad vecāku vai vecvecāku ābeļdārzā, kokos augšā jums patīk, tā sajūta, ka jūs šūpojaties zaros un lecat un jums nav baili, tad padomājiet, varbūt šī ir jūsu profesija. Kas būtu tavs ieteikums skolēnam, kā viņš var pasargāt savu koku viņam piemājas ābeļdārzā, piemēram? Ja jūs pie mājas ir kāds liels koks un jūs dzīvojat laukos vai pilsētā, visvairāk es sarosītos tādā brīdī, ka nosākās kaut kādi būvdarbi. Būvēs ceļu, pārbūvēs ceļu, velk gāzīti vai ūdens vadu vai kādu citu komunikāciju vai jūs ģimeni būvē māju un vajag pievilkt tur kanalizāciju, tad tādā brīdī, jums ir iespēja izglābt jūsu kokus. Un tas, ko jūs jaunieši varat darīt, ir tādā brīdī, kad sākās rakšanas darbi ar koku. Pirmkārt, stumbra aizsargāšana tādas lietas mēs saprotam. Arī zarus var uzkāpt, atsiet, palocīt un lai nenolauž tas betona maisītājs vai ceļumkrāns braucot. Bet viss svarīgāk ir sargāt kokiem saknes. Un ja braukā par tur, kur nav ceļš un mīkstas saknes, mēs redzam saknes no kokiem ir 10-20 metru attālumā. Un viņas ir sekli. Un tur ir irdena mīksta augsne. Un salikt plāksnes, vai tas ir finieris vai dēļi, un tās mašīnas, lai brauc par izlīdzinātu tādu slodzi uz saknēm, lai viņas nesablīvētu. Tā ir tāda vienkārša lieta, kā mēs saliekam plāksnes, dēļus, un saknes netiek sabraukāts. Ja tas ir 5, 10 metru, varbūt tās pat 2 metru, 3 metru attālumā no koka stumbra, rokiet nevis ar traktoru, bet ar lāpstu, tranši un saglabājiet saknes. Ja, tas būs izaicinājums, jūs daudz iemācīsieties un galvenais izglābsiet savu koku. Vēl tev paldies. Tas bija ļoti, ļoti interesanti. Labi, lai nodara. Paldies.